Koniņš ir kur? Re, kur tā, normāli bišu māja. No, rādam, kas tur ir, Alpā, kā tu pa malē? Šitās teres un skudras lidojošās, ja? Tur bija skudru pūznes, zem tā stropa, ko aizved uz nītā. Atspīd. Nu, jā. Kādam jāstāv priekšā, lai neatspīd. Ēna, tur taip pusē, kikam jānostājās. Vēl varētu viņiem varbūt kādu šo lampiņu iekšā, tad skatās, tad iedeļ istabā. Labi var taisīt ciet. Istabā gaisma. Kā te, tu redzēji īsti, nāc aptausti.